Pasauli pāršāls šokējoša ziņa. Savā ieslodzījuma vietā aiz polārā loka miris Krievijas opozīcijas līderis un nelokāms Kremļa kritiķis Aleksejs Navaļnijs. Ieslodzījuma vietas pārstāvji ziņo, ka Navaļnijs pēc pastaigas pēkšņu sajūtas vājumu un teju uzreiz zaudējis samaņu. Cietuma darbinieki izsaukuši ātro palīdzību, mēģinājuši viņu reanimēt, taču tas nav izdevies. Ziņas par Kremļa kritiķa nāvi teju momentā pāršāls pasauli, izraisot citu pasaules līderu pārdomas un līdzjūtību. Kļuvis zināms, ka Aleksejs Navaļnijs miris Krievijas cietumā. Acīm redzam, viņu nogalināja Putins. Tāpat kā tūkstošiem citus spīdzināja viena šī cilvēka dēļ. Putinam nerūp, kurš mirst, ka tikai viņš saglabā amatu. Un tieši tāpēc viņam nevajadzētu to saglabāt. Putinam ir jāzaudē viss. Es satiku Navaļnija kungu šeit, Berlīnā, kad viņš atguvās no indēšanas mēģinājuma, un es arī runāju par viņa lielo drosmi atgriezties atpakaļ Krievijā, un viņš par savu drosmi samaksājas ar savu dzīvību. Putina Krievija viņu ieslodzīja, safabricēja apsūdzības pret viņu, indēja viņu un pēc tam aizsūtīja uz cietumu aiz polārā loka. Un tagad viņš ir traģiski miris. Mums vajadzētu saukt Putinu pie atbildības. Es esmu ļoti apbēdināts un norūpējies par ziņām no Krievijas, ka Aleksejs Navaļnijs ir miris. Jānoskaidro visi notikušā apstākļi. Krievijai ir jāatbild uz nopietniem jautājumiem. Viņa nāvi Krievijas cietumā un viena cilvēka bailes par savu amatu tikai pierāda sistēmas vājumu, ko Putins ir uzbūvējis. Navaļnijs bija 47 gadus vecs, taču Krievijas politikā darbojies jau vairākus gadu desmitus. Pirms vairāk nekā 10 gadiem viņš iemantoja popularitāti ar vairāku pētījumu veikšanu par korupciju Putina un viņam pietuvināto cilvēku lokā. Viņš arī aktīvi darbojās un vadīja starptautisko cilvēktiesību organizāciju Memoriāls, kur vēlāk Krievijā aizliedza. Šis ir režīma noziegums, tas ir acīmredzami. Šis ir noziegums neatkarīgi no tā, kādos apstākļos Aleksejs nomira. Šis režīms viņu apzināti nogalināja. Tā ir slepkavība, noziegums. Es ceru, ļoti ceru, ka vainīgos kādreiz sauks pie atbildības. Navaļniju aizturēja 2021. Gada sākumā, kad viņš atgriezās no Vācijas, kur ārstājās pēc Krievijas federālā drošības dienesta aģentu organizēta indēšanas mēģinājuma. Pēc tam pret viņu safabricēja iepriekšēji nosacīta nozieguma noteikumu pārkāpšanu, piespriežot 9 gadus cietumā. Pērnā gada augustā viņam piesprieda vēl 19 gadu cietumsodu. Par sava vīra nāvi izteikusies arī sieva Jūlija. Es domāju ilgu laiku vai kāpt uz skatuves vai doties taisnā ceļā pie saviem bērniem, bet tad domāju, ko Aleksejs darītu manā vietā, un esmu droša, ka viņš būtu šeit uz skatuves. Ja tā ir taisnība, vēlos, lai Putins, visi viņa cilvēku loks, viņa draugi un valdība zina, ka viņš sauks pie atbildības par visu, ko nodarījuši Krievijai, manai ģimenei un manam vīram, un tā diena pienāks ļoti drīz. Krievijas opozicionāra nāve apbēdinājuši daudzus arī Krievijā. Atsevišķās vietās redzam ziedu, tāds plakāts. Taču vai viņa nāve aizsāks tālajiešākus procesus, to rādīs laiks. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.